Tātad mani sauc Dzimtais Mednis. Tā nu sanāca, ka esmu kļuvis par zemapziņas pārprogrammēšanas meistaru. Man labi sanāk, iekas, neiešu lielīties. Un tas jautājums, ko man te cilvēku uzdod, kā tas viss strādā, tas īstenībā ļoti vienkārši, ka apziņa mums uztver 5 līdz 7 signālus vienlaicīgi. Apziņa mācās, teiksim, mēs mācāmies braukt ar velosipēdu, mēs mācāmies ar apziņu tā, tagad darīsi šādīgi un tā. Un tajā momentā, kā apziņa saprot to algoritmu, kā tas strādā, tad tas pārrakstās zemapziņā. Un tad tas notiek automātiski, mums vairs nav jādomā, kā mēs braucam ar velosipēdu. Un jā, zemapziņa uztver vienlaicīgi strādā, reāli strādā 6 miljardi funkciju, viņa pilda, kā mēs elpojam, asinsritē, viss ķermenis, kādas šūnas piedzimst, kādas nomirst un tā tālāk. Viss ir zemapziņas funkcijām, un tas nozīmē, ka mūsu veselība ir 100% atkarība no zemapziņas. Protams, izslēdzot kaut kādu, ja jums tramvajs pārbrauks pāri. Un tā ir viena lieta, bet nākamā lieta ir arī jūsu uzvedība dzīvē. Kādas programmas jums ir atnākušas no bērnības, ko esat bērnībā iemācījušies, ko jums vecāki ir iestāstījuši. Un varbūt, ka tas tajā momentā bija pareizi pat, bet tas iespaido. Ja zemapziņa to ierakstīs, tad tas iespaido. Un būtu tikai jauki, ja cilvēki to apzinātos un saprastu zemapziņas lielo spēku un saprastu, ka reizēm mēs rīkojamies neracionāli ne jau tāpēc, ka mēs esam slikti cilvēki, bet tikai tāpēc, ka mēs tā rīkojamies automātiski. Un ja mēs to dabūjam prom tās programmas, ka mēs rīkojamies neracionāli sev pa sliktu, tad mums dzīve mainās. Tātad pierakstieties uz bezmaksas konsultāciju meistarsmednis@gmail.com. Arī tepat aprakstā ir tas. Un paskatīsimies.